tāda vasta, bet nevar vēl izslēgt kam. Labi, lai vīdzi skaidīšu cimums. Kā tu vērķi izslēgt ārā? Es nesaprotu tās jaunās tehnikas. Tik tas nav! Es tikko runāju Mikstantī, tāpēc, ka jābrāc palīdzēt viņu par to piesu leglīti. Jā? Jā, brausim, vai ne? Jā? Jā, brausim. Es tev gribu palūt aiziet uz veikalu. Uz veikalu? Es sievu, ko nozīmē? Es uz veikalu. Sievs uz veikalu. No rā. Šis ir viss mazams saraksts. Jā! Eglīšu rotāju Amerikam!
3, Andri, Dagas.